Lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, pie esam mēs, pie esam mēs, mēs, pie esam mēs, mēs. Tas ir par mums, tas ir par mums, tas ir par mums. Ziemassvētkus mēs esam nolēmuši aizvadīt raidījumā Globālais Latvietis 21. Gadsimts, un šoreiz mēs uz sarunu aicinām tos, kuri kustās paši un mudina kustēties arī citus. Latvietis un muzicēšana netiek atstāti novārtā arī tad, ja cilvēks dzīvo ārpus Latvijas, un šodien ir tikai daži no diasporas aktīvajiem muzicētājiem. Jūs nolikā dzirdējāt Zigurdu Šusteru no Birmingemas un Annu Volu no Edinburgas, Skotijā ar dziesmu dienā izmests līkums, bet šodien tiešām mums ir kuplis ciemiņu pulks, un sarunā piedalīsies arī Mārtiņš Īstais no jau pieminētās Birmingemas, arī Stokholmas spēlmaņu runas sieva Signe Rirdance un Eslingenas orķestra pārstāve Liene Barons. Tātad mēs esam principā Eiropu centušies aptvert, un savukārt šeit studijā es sveicinu Rinaldu Maksīmovu, kurš ir grupas Dzelonis pārstāvis. Savukārt jums, skatītāji un klausītāji, es atgādinu, ka šo raidījumu jūs varat klausīties klasiskajā radioversijā, bet ja jūs gribat redzēt videoklipus, ja jūs gribat redzēt, kā dzied un dan piemēram, Stokholmas spēlmaņi vai Neslingenes orķestris, tad jums ir jāskatās mūsu vai no Latvijas radio mājaslapā vai radio YouTube kontā. Sāksim, Rinalda, ar tevi, tā kā tu esi šeit Rīgā studijā pie mums Ziemassvētku laikā iegriezies. Kas ir grupa Dzelonis, kur tu pārstāvi, kur un kādos apstākļos tā ir radusies un tā ir vistiešākā saikne ar jauniešu semināru 2x2. Jā, tā arī ir. Un tur arī viņi radās jauniešu seminārā 2x2. Tas bija pagājušā vasarī, jā, kur mēs ar Lināru, nu šeit bildēja, tad tas jau cits tā kā mazliet sastāvs Kārļa Lauziņa, man labi kolēģi, kur mēs Kopenhāgenā mācījāmies. Bet jā, šis ir Linārds Kalniņš, nu, grupas izveidotājs vai balss un elektronika. Jā, jā. Un principā viņš arī ir tas, kas mani uzaicināja uz 2x2 nometni piedalīties un novadīt nu, lekcijas vai nu, jā, projektu to, pa, nu, par improvizāciju un tā. Nu, labi, labi, es saprotu. Nu, cilvēks nonāk 2x2. Jā. Cilvēks satiek vēl citus mūziķus. Nu, un kurā brīdī rodas grupa? Nu, tur ir kaut kam jābūt, kāpēc rodas grupa. Un tā, ir, nu, tā nav grupa, kur jūs varat arī katru dienu satikties uz mēģinājumiem. Mm-hmm. Cik plašu jūs Eiropas daļu pārstāvat? Nu, sākās ļoti vienkārši ar ballīti. 2x2. Jā. 2x2 nometnē, un bija tā īstenībā, nu, kad Linārds ir, viņš ir, nu, pilnīgi enciklopēdija pa tām trimdas grupām, un viņam tur, viņš novadīja
nu, tādu stundu garu lekciju, divreiz divi, jā, vienā vakarā, un tad viņš tur atver savu datoru, viņam tur tūkstots kaut kādas grupas savadītas Excelī tur, un viņš tik entuziastisks, un jā, jā, tādu un tādu un tādu, un tā kā visiem jau kā, nu kā, nu, nu un, un jā, un tad nebija laikam tur skaidrs, ka es, nu, noslēgumu vakarā tur balīti spēlēs un viss tādi, jau, bet vajag šito, un man arī bija tā, nu, kad tā dzirkstāli bija acīs jau, bet, nu, vajag šito arī spēlēt pa īstam, nu, tā kā viņš rādīja tās grupas, nu, viss tur Akacis un Prusaka ansamblis un, un tā tā, un, un likt tos piemērus, un jā, un es viņam saku, nu, šito vienkārši jā, vajag spēlēt. Nu, viņš jau arī pats to saprata, ka viņa jau tas pie tā novadīs, jā. Tad diezgan likumsakarīgs ir arī tas dzeloņa repertuārs, tā ir tāda trindas rokmūzika. Dzelonis, kāpēc nosaukums dzelonis? Tas, jā, mēs domājām par to nosaukumu, un tā tā ietekme bija... nu, kā ir, jā, Prūsaka ansams un dažādi, tā kā kukaiņi ir tām trimdas grupām arī nosaukumos, un, un kaut kā, nu jā, tur bija vasara karsts, un tur, laikam, Lapseni nielido iekšā, un, tad, nu, laikam, tā bija mana ideja, jā, par to dzelons, jā, ka vienīgi es ne, nu, neaizdomājos tik tālu, nu, ka, ka kādreiz. Kā angliski tas ir, un tad tā bišķi, nu, pāriet, jā, tā. Sajūsim par to nosaukumu. Un otrs neienādzroši ne, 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 brīdī prātā, ka kāds kādu dienu vienkārši sāks prasīt un tirdīt, kāpēc jūs tieši tā esat nosaukuši sev. Vēl, protams, pie repertuāra un pie tā, ko tad īsti dzelonis dara, mēs šī redījuma laikā atgriezīsimies. Jautājums, kāda ir Stokholmas spēlmaņu vēsture? Stokholmas spēlmaņu vēsture, nu, var teikt, mēs tagad var teikt, tādā pirmā, otrā klasē, ja mums nu jau 7-8 gadi ir kopš būtībā bija tā, ka laikam Zita un Valdis gribēja dansot pie dzīvās mūzikas. Un kaut kādā dzimšanas dienā mēs sapratām, ka būtībā jau visi, kas tur ir tā draudzīgi sanākuši kopā, arī var šo un to katrs nospēlēt. Tā kā var teikt, ka Stokholmas spēlmaņi radās no, nu jā, no Stokholmas latviešu draudzības. Tā kā mēs ne tikai spēlējam kopā, bet mēs arī kadreiz braucam laivām kopā un, un, un ejam pirtī kopā un, un, un visu kaut ko kopā daram. Bet sākām mēs tātad spēlēt latviešu dančus, nu faktiski dažādus dančus, visus tos, ko nu latvieši māk un grib iemācīties. Cik kupli jūs esat? Tas jūsu pulks ir cik kuplus un, un cik tālu jūs esat viens no otra? Mēs dalāmies ziemeļu, galā ziemeļu pusē Stokholmai un dienvidu pusē Stokholmai. Un tad mums jāatrod vieta, kur satikties un kā, nu, kuro reizi vienreiz ziemeļi brauc pie dienvidiem un otrreiz dienvidu pie ziemeļiem. Par to skaitu, tas ir ļoti labs jautājums, jo mēs paši nemākam saskaitīt. Mēs vienmēr tad atbildam, bet jūs gribat ar bērniem vai bez bērniem to skaitu? Un tad mēs pie sevis mēģinām... Nu, bet laikam tas prātīgākais ir skaitlis ar bērniem, jo, nu, kur tad tu tos bērnus citur pieskaitīsi, vai ne? Tieši tā, un vispār mēs arī mēģinām tos bērnus iesaistīt, nu, tā kā gan savus personiskos, kas ar, tagad gan ar basģitāru un ar bungām un ar violi nāk klāt un spēlē, bet tā mēs, nu, ap 10 līdz 15 mēs varam arī savākt tos cilvēkus kopā, bet kas, man liekas, ir tas būtiskais mums, ka mēs, mums arī kādreiz jautā, un kur tad jums tie dejotāji, un tad mēs sakam, bet tie dejotāji esat jūs paši, Jo mēs spēlējam, un mums ir cilvēki, kas māca dejot, mēs uzskatām, ka dejot var visi. Un līdz ar to, nu, ja mēs vēl pieskaitītu visus, kas dejo, tad mēs esam milzīgs pulks katrā reizē. Un tas ir tas patīkamais. Savukārt Eslingenas orķestris, nu, laikam es teikšu, ka ir, nu, tādi pastarīši šajā pulkā, lai arī dzelonis nav, nevar lepoties ar tādu sirmu pagātni, bet Eslingenas orķestris radās kur un kādos apstākļos. Šogad tas taču bija, vai ne? Jā, jā, es saprotu, ka mēs esam tāds mūziķu projekta bēbītis šinī sabiedrībā. Eslingenas orķestrs mūs pilnīgi nejauši dzīvi sasvieda kopā Eslingenas dziesmu svētkos. Īstenībā jau šī gada februārī pirmajā mēģinājumā
dziesmu svētkos tika uzvests mūzikls ar Čikāgas piecīšu dziesmām un ļoti skaistu dzeju. Saucās ar mīlestību no Eslingens, un tur mēs mēģinājumu arī pirmo reizi satikāmies. Tas bija 26. februārī Bonnā. Bet šis nav projekts, kas bija vienas dienas projekts, jūs tai brīdī sajutāt, ka tas, tam ir jāturpinās, un tas nevar beigties ar Eslingens dziesmu svētkiem, kas notika šovasar. Absolūti nē. Mēs nospēlējām šo brīnišķīgo izrādi, un tās mēģinājuma dienas un Eslingens dziesmu svētku pacēlums, tas bija kaut kas nu, tāds tik neaprakstāms un visus pacelājošās sajūtas. Un mēs visi sapratām, ka tā saikne, kura ir radusies kopā spēlējot, ka mēs viņu nedrīkstam palaist vaļā. Un jau tajā pašā dienā, pēdējā Eslingens dziesmu svētku dienā, sēžot un atvadoties, jau mēs sākām domāt, kur mēs varētu nospēlēt un kā mēs varētu nospēlēt, kur mēs varētu nospēlēt. Un jau pāris dienas pēc Eslingens dziesmu svētkiem bija skaidrs, jā, mēs spēlēsim ballīti Luksemburgas latviešiem 18. novembrī. Jā, bet jūs dzīvojat un ikdienā uzturaties katrs savā Eiropas galā, tā jūs paši arī sakāt par sevi. Kā tas ir iespējams, ka jūs tomēr muzicējat kopā? Jāsaka, ka tas ir pateicoties ļoti augstajām muzikālajam līmenim, kāds ir mūsu orķestra dalībniekiem, un pārsteidzoši labajai tajai saiknē, kas starp mums ir, jo tik ļoti labi saprasties bez vārdiem un mūzikā, es ļoti reti, kad esmu piedzīvojusi to dažādos mūziķu apvienībās spēlējot. Nu, te jā, ir jāpasaka, ka dzīvo Šveicē, bet arī katrs savā Šveices pusē, savukārt divi no dalībniekiem, proti Liene un vēl Jānis, jūs esat Vācijā, bet arī nu, nav tā, ka tur rokas stiepien attālumā, un tad pierādās laikam tas, ka tad, ja tu gribi muzicēt, tev ir tā deksme, tad nu, robežas pazūd un arī laiks droši vien apstājas, un jūs varat arī pateicoties modernajām tehnoloģijām gan jau, ka tikties. Tieši to es gribēju minēt, ka mēs pateicoties modernajām tehnoloģijām, mēs varam repertuāru un dažādas tehniskās nianses tur atrunāt jau iepriekš, un sanākot kopā pirms spēles jau ir skaidrs, katram ir uzdevums skaidrs, kas ko darīs, kurš spēlēs, kurš dziedās, kādā tonalitētā, kuram būs solo, kurā brīdī. Tas viss ir skaidrs, mēs sanākam kopā un vienkārši spēlējam. Jā, nu te arī vēl droši vien ir jāpiebilst, ka te, lai arī kā mums nepatiktu COVID-19 un pandēmija, tas ir viens no atslēgas vārdiem, kas mums ļāva apjaust, ka mums tas robežas ir iespējams nojaukt savā starpā. Mārtiņš īstais ir Birmingemā. Pirmkārt, es gribu saprast, Mārtiņ, kur tu šobrīd atrodies? Kas tā ir par vietu? Es atrodos šobrīd tajā pašā vietā, kur arī mēs spēlējam, un kur arī viss notiek tikai šajā gada laikā, tie ir mazliet savādāk, un kur var redzēt, ka kamera ir aizsvīdus. Es nepaspēju pārslēgt kameras no iekšas, kas ir silta, un tad tur arī es atrodos pat taisno no darba, tad man Mickey Mouse austiņas ir, un te patās arī jāsēž pie tā galda, kur mums visi tie mikseri, visi tie ir salikts un gaida, kad mēs... Pirms mēs ieslēdzām mikrofonu un pieslēdzām klausītājus, tā ir maģiskā garāža? Tā ir tā maģiskā garāža, jā, šeit var iebraukt mašīna, vienlaicīgi var muzicēt un, nu, ja grib, tad pārspēc nenotiek, nē, ir noticis vienlaicīgi. Muzicēšana mašīnā. Mārtiņ, tava sastapšanās ar mūziku, tu nulikā pieminēji, es esmu no darba, tātad tas man ļauj secināt, ka mūzika ir hobijs kaisla, bet darbs, arots ir kaut kas cits? Jā, mūzika ir milzīgs spēks, tas radās pavisam nesen. Protams, ka strādājam, jā, savu pamatu darbu, ar ko maizi pelnu, lai var atļauties nopirkt kādu interesantu akalu modernās tehnikas, kaut kādu gabaliņu, ko var izmantot mūzikā.
Bet tā mūzika, jā, nu viņa ir tāda milzīgs, ļoti spēcīga, tā kā es vienmēr esmu teicis, ka ģitāru tāpat iemācīties nevar, to ir jāgrib, un ja tu vienos naktī spēji vēl spēlēt pēdējās notas un grib nospēlēt, tad tu viņu iemācīsies. Un tas ir ar visu mūziku, principā, nu tāda pieeja, ka nu viņa tik ļoti ir iekšā, ka tu nevar vienkārši no viņas aiziet, un tā arī viss šitos, te, nu cik, nu, kāds 6 gadi jau ir. Mārtiņ, kamēr tu runā Birmingemā savā maģiskajā garāžā, tikmēr Rinalds šeit Rīgā grupas Zelonis pārstāvis piekrītoši, klausoties tevi māja ar galvu, un es tai brīdī gribu iesaistīt sarunā Annu un prasīt, Anna, kā tu sastapies ar Mārtiņu un arī ar Zigurdu, kuru pēc brīža mēs arī ieraudzīsim? No labāk ar visiem! Es ar Mārtiņu satikos pavisam nejauši internetā. Mēs kopā satikāmies īstenībā karaoke aplikācijā. Un tā mēs arī sākām dziedāt, tur patiesībā sākumā mēs tur diezgan muļķojāmies ar to visu. Bet šis tas labs mums sanāca kopā, un tad mēs tā arī izdomājām, ka mums vajadzētu kaut ko nopietnāk varbūt. Mums nāca piedāvājumi īstenībā no Latviešu kultūras centra Birmingemā un no medijas laiva laikam bija tas arī, kurš mūs aicināja tā kā piedalīties kaut kādos pasākumos tieši Birmingemā. Un tā mēs atkāmies un mēs atkāmies patiesībā pirmo reizi dzīvē uz koncertu divas dienas iepriekš pirms paša koncerta. un tā mēs arī tās divas dienas tur no rīta līdz vēlai naktī mēģinājām tajā pašā maģiskajā garāžā. Tādā pamatīgā augstumā mēs mēģinājām tās dziesmas, un jā, tad mums bija tas koncerts kopā, patiesībā arī ar Stokholmas spēlmaņiem tajā reizē. Un ar Zigu mēs satikāmies jau nedaudz vēlāk, lai gan iespējams tajos pasākumos mums ceļi jau bija sastapušies, bet kaut kā ar mūziku vēl nebija līdz tam aizgājis. Bet pašai Anna mūzika ir tāda arī kā hobijs, kā kaislība, kā aizraušanās. Jā, tieši tā. Man nav nekādas muzikālās izglītības. Tas vairāk ir tiešām tāds hobijs un aizraušanās, bet nu, jau tā aizraušanās ir tik ļoti iesēdusies. Un, kad jau, ja, nu, es jau vairs nezinu, vai tā īsti var teikt, ka tas ir tikai hobijs. Man jau tā ir tāda, nu, tas ir kaut kas vairāk nekā tā hobijs. Ir dzīvesveids, bet kāpēc, piemēram, ne koris? Nu, taču var droši vien kādā latviešu korī dziedāt. Kāpēc tas ir, tie ir dueti, tas ir solo, tas ir pašu tas radīti ir skaņdarbi? Tas ir kaut kas īpašāks. Es esmu dziedājis arī korī, jā, arī šeit Edinburgā mums bija. Es pat nevaru nosaukt to pa korīti, jo viņš bija diezgan maziņš, tad mums nāk tāds ansamblīts vairāk. Bet laikam jau tā individualitāte un tās dziesmas, ko tu pats var izvēlēties, negūži kora repertuārs, man piesaista daudz vairāk. Un man vairāk patika veidot coverus dažādām dziesmām, tas, ko es, kā es viņus dzirdu, kā es viņus izjūtu, un ir tik ļoti daudz skaistas dziesmas un tik ļoti daudz, kuras ir aizmirstas un gribās viņus atkal. Bet tā ir lielākoties tomēr latviešu mūzika, kas ir tajā tavā izpildījuma sarakstā. Man ir arī angļu valodā, jā, bet latviešu valoda tomēr ir tā valoda, kurā tās dziesmas skan labāk personīgi man, un man arī tas sekotāju pulciņš ir vairāk vai mazāk tomēr latvieši, un tie ir tie, kur man arī tā kā uztur visu to garu dziedāt tālāk, un no Anna uztais kādu dziesmu, ieliec kaut ko jaunu, sen neesi dzirdēt, un nu, jā, tas sagādā prieku, protams, un latviešu dziesmas šeit tiem cilvēkiem, kas ir aizbraukuši, viņiem tā ir tāda nostaļģija, tas ir tāds prieks kaut ko dzirdēt šeit latviešu valodā, un tas tikai tāpēc, kāpēc mēs arī to vispār daram šeit. Zigurdu, iesaistīšu Zigurdu, tava saikne ar mūziku ir cik sena, un vai tev arī ir, nu šis ir tas veids, kā tu sevī turi to latvieti, nēsot Latvijā? Jā, tātad, jā, tā mūzikas saikne varētu būt no pamatskolas laikiem, kad esīs mācījos, arī limbažos mācījos, kaut kādas iemācījos muzikālos pamatus, nu, tas pamatskolas gadi. Bet vienmēr ir bijis tāds sirdī tā mūzika, jo tēvs bērnībā
arī ļoti muziku mīlēja. Viņš spēlēja ģitāru, viņam bija unikāla balss. Un caur tēva pusi arī Haralds Sīmans izrādās man onkuls ir. Un tā kā varbūt tas arī dot to sakni. Un atbraucot šeit, to mūziku arī turpināju. It kā sākumā tos pirmos trīs gadus es neko nedarīju. Tās jauns vēl gribēju vēl tā kā mazliet viņu palēkāt, dzīvi vēl redzēt. Un pēc tam sapratu, ka vajag kaut ko ar to mūziku darīt. Un tad taisīja tās vietējās ballītes šeit, Lielbritānijā. Kaut kādā 2004. Līdz kaut kādam 2006. Līdz 12. Gadam. Ok, tā. Tas Zigurda repertuārs ir kāds līdzīgi kā Annai. Tas ir tas, ko prasa publika, tas, ko latvieši grib dzirdēt. Tās ir arī pašas sacerētas un radītas dziesmas. Jā, pēdējos trīs gadus es pievērsies es ļoti savai muzikai. Bija aicinājums. Un es tās cilvēks ļoti spēcīgas jūtas, es vienmēr pierakstu. Un man likās tas ļoti interesanti, šīs jūtas ielikt dziesmā iekšā. Un man likās, ka ļoti sanācis. Un man ļoti rezultāts labi apmierina. Muzikālie darbi pieejami YouTube platformā un Facebookā zem Ziguru Šusters mūzika. Tātad var atrast un var klausīties un var baudīt un var izbaudīt. Starp citu, par runājot par to repertuāru, es jautāšu tagad Rinaldam no grupas Dzelonis. Tā trimdas rock un pop mūzika, drīzāk rocks droši vien. Kas vēl ir tā jūsu specifika? Mūsu ar Linardu? Dzelonim. Dzelonim. Specifika ir tāda, ka mēs, mēs esam mācījušies ārzemēs, mēs esam citu paaudze, mēs neesam tā trimdas paaudze. Bet kas ir tas, kas tajā trimdas rock mūzikā uzrunā jūs, to citu paaudzi? Es domāju, tas pavadītais laiks ārpus Latvijas arī mums. Nu, gan tajos tekstos, gan tajā, tajā var, visā tu saklausi kaut ko. Tad var identificēties, tad, kad ir aizbraukts prom, un ir atbraukts atpakaļ. Un arī 2x2 nometni ir, protams, tāda, ka visi tur sanāk kopā, un tas paliek tāds vēl spēcīgāks. Bet tā. Kāds bija jautājums? Kāpēc, daļai jau atbildēju to, kāpēc tas repertuārs ir tieši tāds, tāpēc, ka tur ir tā saikne un tā vilkme. Jā, un piemēram, tajās dziesmās var sajust tekstuāli, tur ir bieži vien tās ilgas pēc mājām, ilgas pēc dzimtenes. Un, viņas ir tādas... no ārpuses skatoties, jo tie cilvēki ir bijuši ārpusē, un viņi ir tādi arī idealizēti un tā, un vai cik forši, bet arī ir arī sadzīviski, protams, un ir ballīšu mūzika tur, jā. Tieši tāpēc jums arī ir oriģināla kompozīcijas ar latviešu trimdas dzejnieku tekstiem, jo tad tur tam vārdam ir tās, tas svars un nozīme. Bet mēs te dzirdējām, kā te kurš satiekas, kurš mēģina, tad kā ir ar Dzeloni, cik bieži jūs sanākat kopā? Mēs ļoti reti sanākam kopā, un mēs esam izdomājuši, ka šī grupa būs tāda, kas satiksies uz īpašiem gadījumiem, jo tas repertuārs, mēs principā spēlējam cover versijas tām, to dziesmu, un mēs negribam palikt par cover versiju grupu. Mums ir arī pašiem daudz radošas oriģinālas idejas, un ko mēs realizējam citos sastāvos, un mēs izlēmām, ka mēs spēlēsim tikai uz, kad visi apstākļi ir tiešām atbilst, un kad, lai tas nav vienkārši, mēs spēlējam ballīti, un tagad tur visi dejos, un jā, kā tas bija, 2x2 nometnes beigās, tā bija ballīte, bija Kromberga piemiņas pasākums Rīgā, tas bija īpašs gadījums, un Eslingens dziesmas vērki, jā, tas bija šovasar, jā. Bet principā sanāk tā, ka lielākā daļa no tiem trimdas muzicētājiem, to starp tiem, kuri šodien ir mūsu raidījumā, šķiet Anna bija tā, kur teica, ka tie ceļi vienam ar otru jums
krustojas. Nu, tas, laikam, ir neizbēgami, ja, mm-hmm. tu vari sevi pieskaitīt pie diasporas muzicētājiem. Mm-hmm. Nu, es biju līdz 18 gadam, tagad jau es Latvijā esmu atgriezies. Bet jā, nu man tas ceļš bija vairāk uz Zviedriju un Dāniju, Kopenhāgena konkrēti, un arī Linards tur iegriezās, lai gan viņš bija Minhenē, jā, un kors vadīja, un tad viņš arī Kopenhāgenā nodzīvoja. Bet šobrīd no dzeloņa, cik ir Latvijā un cik joprojām ir pasaulē? Nu, mēs visi esam atpakaļ. Atpakaļ Latvijā esat. Par repertuāru runājot, Stokholmas spēlmaņi, nu, jums tas repertuārs ir principā tādos trīs virzienos, es varētu teikt. Viens ir jau pieminētie daņči. Jā, nu, pagaidām trīs virzienos. Redzēs, kas vēl priekšā, bet jā, mēs sākām ar daņčiem. Un tad būtībā tas, kas vispār bija arī man milzīgs atklājums un ko jādzīst, es nezināju. Tiešām visa šī te trimdus kultūra, kas būtībā Stokholmā ir tādā, nu, savā esencē. Jo, nu, jāsaka, Stokholma ir sens latviešu kultūras centrs. Un te es arī pašlaik atrodos Stokholmas universitātē, Baltu katedras bibliotekā. Un man aiz muguras ir tautas dziesmas un visu dažādākie sējumi, kas varbūt pat Rīgā nevienmēr viss ir pieejams. Tā kā atrodot vienkārši šeit, būtībā pilnīgi nejauši atbraucot strādāt un atrodot šo bagātību, nu tad mēs arī iepazināmies gan ar Juri Kronbergu, kad viņš vēl bija starp mums, gan joprojām satiekamies dažkārt kaut ko daram kopā ar Pāvilu Johansonu, ar Jāni Zālīti, ar citiem, kas šeit ir. Nu un tā ir tāda bagātība, kur vienkārši zinot to visu, mēs nevarējām neturpināt. Tā kā arī viens no mūsu šiem te virzieniem tieši ir šis te, ko es saucu par Stokholmas rokmūzikas, popmūzikas interpretācijām, kas ir bijis 60. Gada beigās, 70. Gados. Sīgne, vai es varu mazliet iestarpināt pārmest to iepriekš Rinalda sacīto, vai arī daļēji tas, ko satur šie teksti šai Stokholmas, nu, 60. 70. Gadu rokmūzikai, ir tas, kas uzrunā jūs? Mani ļoti uzrunā, un es domāju arī citus, būtībā tas brīvības gars, kas šeit bija. Un es domāju, ka arī mēs trimdā, kā viņi savulaiku mēs diasporā, kaut kādā ziņā mums ir šī īpašā brīvība, bet arī varbūt atbildība, ka mēs it kā esam starp vairākām kultūrām un redzam gan vienu, gan otru kultūru un varam izvēlēties vairāk būt paši savi. Un tas ir tieši tas gars, ko es ļoti, ļoti spēcīgi sajūtu šajā te 70. Gadu rokmūzikā, kur otrās paaudzes trimdas jaunieši definēja sevi kā latvieši, bet kādā svešā zemē. Un viņi varbūt varēja izdarīt to, ko ne visi Latvijā varēja darīt, tāpēc, ka bija okupēta Latvija. Viņi bija jau ieguvuši kaut kādu šo te savas mītnes zemes, to kultūru piesavinājušies. Un man liekas, ka tas ir kaut kas tāds ļoti savdabīgs un interesants, ko pirmkārt jau man ļoti patīk pētīt. Un arī mēs interpretējot pieliekam arī to savu attieksmi no šīs dienas, no mūsdienu skatījumu. Tā kā, jā, nu tas ir tas otrais. Un kā tu teici, tad mums vēl ir arī trešais virziens vai trešā kāja. Un tas arī ir saistīts ar Stokholmas latviešu kultūras vēsturi. Un es arī nezināju, bet jā, ir tāds cilvēks kā Alfreds Winters, kurš savu mūžu otro pusi pavadīja. Šeit Zviedrijā, Stokholmā, tā kā tad, kad viņam bija 110 gadu jubileja un Latvijai bija 100 gadu jubileja, tad mēs iestudējām Alfreda Wintera programmu, kas ir, nu, es tā viņu sauc mūsu zaļumbalas programmu, kur ir tur šlāgeri, šīberi, valši, polkas un viss, kas tāds, kas ir vairāk tāds ballītes variants. Un tas ir tas trešais. Un to arī prasīja par to, kā mēs mēģinām. Nu, mēs mēģinām tad, kad vajag, un mums bija ārkārtīgi intensīvs mēģinājumu periods pirms mūsu lielā brauciena uz ASV šajā vasarā, kas bija ASV dziesmu svētki Minneapolē, Minnesotā, kur, nu, man liekas, ka neviens normāls cilvēks to neuzņemtos vispār darīt,
bet mēs aizvedām uz turien visas trīs programmas un burtiski pa vakaram arī viņas visas trīs nospēlējām. Tā kā līdz tam mēs tiešām ļoti, ļoti intensīvi mēģinājām. Tagad varbūt drusku atpūšamies, bet nu atkal jāsāk skatīties. Tagad būs dziesmu svētku un atkal jāsāk gatavoties. Ar citu dziesmu svētkos jūs varēs Latvijā sastapt, ja? Nu, mēs ļoti ceram, mēs iesniedzām savu video skatē un skatāmies gan uz kapela maratonu, gan uz to diasporas saietinām pasākumu un ļoti ceram, ka tur mēs būsim. Jautāšu tagad Eslingenas orķestrim. Jūs jau ieskicējāt, kas ir tie jūsu lielākie iznācieni bijuši. Mums tagad ir iespēja, jā, mazliet paraksturojiet, nu kas tas ir, uz ko jūs fokusējaties? Te katrs ir savu ieskicējis. Jāsaka, ka mūsu fokus ir orientēts uz to diasporas daļu, kur ir... aizbraukuši tagad no Latvijas, nu, vecumā 30 plus, kuri lieliski jūtās pie Raimonda Paula, Modo, Lādezers, bet un latviešu mūzikas un latviešu rokmūzikas zelta repertuārs. Protams, mēs katru reizi savās koncertos un savās spēlēs iekļaujam Čikāgas piecīšu standardus. Tas ir kā reverans mūsu grupai, kurai pateicoties mēs vispār esam radušies. Nu jā, tiem Čikāgas piecīšiem principā jūs arī sākāt, un tagad mums būs iespēja ielūkoties nelielā Eslingenas orķestra veikumā, nelielā fragmentiņā no koncertu uzveduma ar mīlestību no Eslingenas. Ko mēs tur dzirdēsim, pirms mēs skatāmies un klausāmies, ko mēs dzirdēsim vēl bez Eslingenas orķestra? To es jautāju Lienai. Mūziklā piedalījās, ja nemaldos, 60 dalībnieki no ļoti dažādām pasaules valstīm. Tur bija no Francijas, no Spānijas, Anglijas, protams, Šveice, Vācija, Luksemburga. Un kori mēs arī dzirdēsim, tad lai skan šis nelielais fragments no koncertu uzveduma ar mīlestību no Eslingenas. Ar aplausiem arī šeit studijā un ar aplausiem gan Skotijā, gan Anglijā, gan Stokholmā, gan Vācijā. Mēs turpinām šīs reizes raidījumu globālais Latvijas 21. Gadsimts. Orķestra moto ir pie Eslingenas vēl paliekot spēlēt latviski. Jā, mēs spēlējam latviski. Ar nelielām atkāpēm, jo mums ir brīnišķīgs gitārists Corrado Cescon, viņš ir itālis, kurš nav varējis pretoties ļoti skaistai Latvijas sievietes burvībai, un viņš ir iemācījies latviski, ne tikai runāt, bet arī dziedāt, viņš fantastiski dzied latviski, bet viņš burvīgi dzied arī itāliski, un tā kā, nu, vienā brīdī, tad, kad koncerts jau ir aizgājis, nu, tad mēs vairs nevaram valdīties, un jā, Corrado lūdzu dziedi. Un tad Corrado dzieda itāliski. Un tad dzied līdzi tie, kuri prot dziedāt itāliski. Jā, jo lasciate mi cantare. To jau prot, ja arī tur Latvijā. Tieši tā kā Eslingenas orķestrs brauks arī uz Latviju. Jā, mēs arī līdzīgi kā Stokholmas spēlvaņi esam iesnieguši savu ierakstu, tēmējot uz kapela maratonu.
Un visu, kuram īkšķis kaut mums izdotos. Es arī tur īkšķi, lai mums visiem izdotos, jo tāpēc, ka man liekas, ka tad būtu viena tāda varena lustīga ballīte mums iespējama šeit Latvijas radio doma laukumā 8 klātienē, tajā brīdī, kad jūs būsit sabraukuši uz dziesmu un deju svētkiem šeit. Stokholmas spēlmaņiem arī ir kāds moto? Nu, viens noteikti, ka dansot var visi. Un to mēs tūdēļ gribam arī pierādīt, jo mums būs iespēja ielūkoties nelielā video fragmentā. Tātad tie, kuri skatās mūsu raidījumu, varēs arī skaidri redzēt, ka dansot var jebkurš. Šis būs gan video fragments no 2019. Gada vasaras. Ko mēs tikko redzējām, patiesi apliecina to, ko jūs, Signe, pirms mirkļa, pirms šī video fragmenta sacījāt. Mēs redzam, ka nu, tie dansotāji ir visdažādākie. Tur ir cilvēki, kuri vienkārši ir gājuši garām un pamanījuši, tur kaut kādi dulie latvieši kaut ko spēlē un dzied. Tur ir bērni uz skrituļu slidām ar ķīveri galvā, saka, dejošanai drošību arī vajag. Nu, kas ir tās vietas, kur jūs uzstājaties un kādu jūs redzat to auditorijas atsaucību? Mēs uzstājāmies ļoti daudzās un dažādās vietās. Nu, viens ir, var teikt, tā latviešu auditorija, kas ir gan mums Zviedrijā, gan citur diasporā, gan arī Latvijā. Un, piemēram, Stokholmas latviešu skola ir tā vieta, kur mēs spēlējam, es nezinu, man liekas, katru otro mēnesi, un es domāju, ka iespējams, ka Stokholmas latviešu skolas bērni vislabāk no visiem bērniem pasaulē māk dejot latviešu daņķus. Tad ir šī te zviedru auditorija, kas diezgan atvērti arī, jo viņiem, tas, varbūt arī mums tas moto nāk no tā zviedriskā, ka tiešām visi var darīt visu. Un neviens nebūs tur uzreiz vai ne, tur augstākās raudzes profesionāls, bet var atļauties un var pamēģināt. Un tā ir tiešām tā kā tetejos vienas ielas svētkos, kur mūs paaicināja vai kaut kādos līdzīgās iespējās, kur cilvēki ļoti labprāt piedalās un iesaistās. Tāpat arī Stokholmā katru gadu notiek baltiešu dienas. Tur ir latvieši, lietuvieši, igauņi un tur arī mēs katru gadu vadām dančus. Un tur ir gan šī te baltiešu kompānija, gan arī zviedri, kas nāk no malas. Man jūsos, arī... jā, man visos jūsos klausoties patiesībā ir tāda sajūta, ka tā ir mazliet, nu tas ir no vienas puses, tas ir prieks un patikšana un sirdslieta, tāpēc, ka dziedāt un muzicēt patīk. No otras puses es Nu, nedaudz saklausu līdz šim visos jūsos, ka tā ir mazliet arī tāda nu, misijas sajūta. Dot uz ārpusi to latvisko, lai sadzird mītnes zemē tie, kuri nav latvieši, un otras puses dot tādu atbalsta pleca sajūtu arī tautiešiem, kuri dzīvo svešumā. Signe, jums ir tā? Nu jā, noteikti. Es domāju, ka tas otrs moto varētu būt arī, kurš tad, ja ne es, kurš tad, ja ne mēs, jo bieži vien Latvijā ir tā sajūta, nu tur jau ir tie profesionāļi, tie, kas to vislabāk prot, un mēs paskatīsimies un izbaudīsim, kā viņi to dara, bet nonākot diasporā, tu saproti, ka es tevis nevienu nav, un ka tu esi tas, kurš ir uz skatuves, un vai nu tu izdarīsi vai neizdarīsi. Anna, kāda ir tava misija?
tad, kad tu dziedi, kad tu ļoti labi saprotot, ka tas ir sācies kā tiešām tāds hobijs šobrīd kļuvis jau par dzīvesveidu? No, tā ir tieši tā, no vienas puses tā ir tā varbūt nedaudz latviešu kultūras un mūzikas popularizēšana ārpus Latvijas robežām, iepazīstināt vietējos iedzīvotājus šeit ar latviešu mūziku, jo mums šeit ir arī pasākumi, kas ir tieši uz to tendēt, lai iepazīstinātu ar latviešu dejām un mūziku šeit dzīvojošos citautiešus. Un, un, protams, kad uzvedināt varbūt uz nelielu nostaļģiju visus, un, un tas, kad tu jau redzi to cilvēku emocijas, ka viņi izdzird tās vecās latviešu dziesmas, tas ir neaizmirstami. Un citiem ar asarām acīs es atceros, kad es sāku vispārībā dziedāt, man pirmā dziesma, ko es ieliku no tās aplikācijas, bija Piena ceļš, ko visi tie latvieši, kas atradās ārpus Latvijas, saklausīja kā kaut kādu stāstu ar to, ka mēs visi esam tie sprīdīši, kur ir aizbraukuši meklēt laimi citā valstī. Un es saņēmu tik ļoti daudz vēstules un tādu atsaucību no cilvēkiem. Un, un tas arī bija tas īstenībā, kas man pamudināja, kad man vajadzētu pamēģināt vēl kādu dziesmu, uztaisīt vajadzētu vēl kaut ko. Un tā es to īstenībā atbalstu gūnotiem cilvēkiem. Lai Mārtiņ, arī ir līdzīgi, ka ir tāda nu, mazliet misijas sajūta, jo es saprotu, ka arī, piemēram, tādu klipu nofilmēt nemaz nu, nav jums tik vienkārši. Jā, nu, es gribu laust to mītu, ka muzicēt var tikai muzikants un darīt visu tās profesionālās lietas var tikai profesionāļi. Ja tu gribi darīt un tev tas patīk un tu to dari, tad visi to var darīt un ja vēl tas pašam patīk, tad līdz ar to arī viss kaut kas var sanākt. Un galvenais jau pašam, lai patīk, tad tā misija arī tur patās ir. Un apkārtējie taču redz, dzird, un vienīgais tas, kad vai man, teiksim, baigi gribētos tikai tāpēc, nē. Tas vairāk, tā kā, teiksim, man pašam riktīgi iekšā ir, kad viņš, nu, viņš jau automātiski iet, bet nu, nav jau slikti, jā, nu, kad mēs ten spēlējam, un kad cits ar kāds kaut ko sāk darīt. Un tad jau it kā viņi ir kā misija. Nu tad, ņemot vairāk, ka šis ir pēdējais raidījums 2022. Gadā, raidījums globālais Latvijas 21. Gadsimts, un mēs tiksimies ar saviem skatītājiem un klausītājiem tikai 2. Janvārī, tad es gan klausītājiem novēlu izdodas atrast nu, to savu misijas sajūtu un noķert to un izbaudīt to tajā, ko katrs no jums dara. Un, protams, šodienas ciemiņiem es saku paldies par to, ko jūs darāt, kā jūs darāt, ka jūs darāt. Un es arī vēlu, lai jums visiem ir nu, tie radošie panākumi nākamajā gadā tādi par pārēm, tā, ka jūs spējat tikai smelt un smelt. Es atgādinu, ka šodien mums šai sarunā piedalījās gan Rināls Maksīmovs, kurš pārstāv grupu Dzelonis, grupu, kas ir radusies 2x2 jauniešu nometnē. Mums šodien raidījumā piedalījās arī Signe Rirdāns, kura ir no Stokholmas spēlmaņiem. Liene Barons ir Eslingenas orķestra pārstāve. Īstais Mārtiņš ir cilvēks, kurš tā par riktīgam muzicē dzīvojot Birminghamā, un tieši to pašu dara arī Zigurds Šusters, tieši turpat, bet laikam negluži kaimiņos. Un Anna Vola savukārt ir dziedātāja no Edinburgas. Un tū daļa raidījuma noslēgumā mēs arī dzirdēsim dziesmu, kas ir Annas un Mārtiņa kopdarbs. Tas esot bijis Annas sapnis. Anna neļaus man droši vien samelot. Un dziesma saucas Ziemassvētku vēlēšanās. Un mēs savukārt ar jums tiekamies skatītāji un klausītāji 2023. Gada 2. Janvārī. Atā! Ieskatos debesīs un tā mazliet sniegu lūdzu tik vien šim vakaram, lai svētki balti būtu.
apsežos un aizlīmēju vēstules, kuras jums sūtu. Saskar mākoņi debesīs, tik satriecoši balti. Acis priekā nenogurst, cik pasakā ir to. Šis gleznojums debesīs, neviens to tā tev nepasacīs. Ziemassvētku pulkstenis ir, cik prieku katrā dvēselē. Sniegs uz zemes krīt, eglīti iedegti laiks. Šajā vakarā palikt viens, nedrīkst neviens. Atnāc pie mums un pakavējies mazliet. Pie saklāta galda parunāsim. Saskrien mākoņi debesīs, tik satriecoši balti. Acis priekā nenogurst, cik pasakaini to. Šis gleznojums debesīs, neviens to tā tev nepasacīs. Ziemassvētku pulkstenis ir, si prieku katrā dvēselē. Šu vilktās slīt, un tajās kāds mums ar roku mai, tik brīnumainie Ziemassvētki klāt. Sākti namiņus apstaigāt. Saskrien mākoņi debesīs, tik satriecoši balti. Acis priekā nenogurs, cik pasakā ir to. Šis gleznojums debesīs, neviens to tā tev nepasacīs. Ziemassvētku pulkstenis ir, si prieku katrā dvēselē. Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Tie esam mēs. Tie esam mēs. Mēs. Tie esam mēs. Mēs. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Globālais latvietis. 21. gadsimts.